Un par šīs dienas notikumu Rīgā gaismas pils būvlaukumā darbu šorīt uz aptuveni divām stundām apstādināja otrā pasaules kara lādiņš. Strādnieki tam uzdūrušies ap 11:00 no rīta rokot bibliotekas kondicionēšanas iekārtu caurules Akmens ielas galā. Tika izsaukta policija, kas apturēja satiksmi ap Nacionālās bibliotekas teritoriju līdz brīdim, kad ieradās sapieri un sprādzienu bīstamo priekšmetu aizveda. Ap pusdienlaiku satiksmi tika atjaunota un darbs būvlaukumā turpinājās kā ierasts.